Savarbībā ar William Hill. Dāmas un kungi, zara meitenes. William Hill podcasts Knockouts ir pie jums ar speciālu Halloween epizodu. Luchador. Zināms kā El Tom. El Torre. El Torre. Un Juris, kā vienmēr, ar vienkārši maskusēs. jā, šodien tātad īpaša epizode, protams, Halloween noskaņās, bet kas tā būtu par William Hill epizodi, ja mēs nerunātu arī par pašu UFC, jo arī Fight Nights būs, par ko mēs parunāsim. Jā, tātad atskatīsimies nedaudz uz iepriekšējām, paņemsim šīs nedēļas Fight Night, un epizodes beigās būs vēl īpaša Halloweena mirklis, ko mēs izspēlēsim, tātad uzreiz brīdinu tiem, kas tikai klausās, nevis skatās, tad ieteiktu arī YouTube ieslēgt. Jā. Šo vajadzēs redzēt, nu arī pirmkārt mūsu. Bet Toms ir gatavojies, viņš arī paskaidros, kādā ziņā izmantojot mūsdienu tehnoloģijas un runājot par mūsdienu tehnoloģijām, droši noskanējot QR kodu, pievienojoties grupai, jūs tur vēl nesat. Jā, par tām beigām, tad beigās vairāk ķeramies klāt iepriekšējiem notikumiem, kas notikuši pēdējais, ko prognozējām UFC 294, Makhčovs Volkanovskis otrā cīņa. Nu, jā, tev gāja diezgan labi, jāatzīst. Un bez pārsteigumiem, jo... Jā, nu tas ir tas vairāk, kad nu, bez pārsteigumiem. Jā, jo internetā tas komentārs populārais bija, cīkstoniem uzvārds beidzis ar V, OV, EV, visticamāk viņš uzvarēs. Ja viņam nav ūs un ir tikai bārda apakšējā, arī visticamāk viņš uzvarēs, un tā arī tas bija. Man liekas, vislielākā vilšanās bija no Anka Lajeva un Volkera, jo... Nu, ļoti, ļoti muļķīga situācija, jebkurā citā valstī tā būtu diskvalifikācija, manuprāt. Otrs, nu, man liekas, cik muļķīgi jāuzvedās Anka Lajevam, ja tu pats izdari to sitienu, un pēc tam tu sūdzies, ko tur Valkers tā kā iebilst. Nu, tā bija tava vaina tomēr. Un jā, nu, protams, amizants jautājums no ārsta. Ārsts jau prelimos tur pārsteidz visus ar savu muļķīgo komentāru. Jā, arī otrajā tajā cīņā prelimos, kur arī bija no contest. Jā, tieši tur tā, arī, tur nu... vienkārši drausmas. Bet, jā, katrā ziņā skaists šovs. Piekrīt, kā mums producents teica, ka varbūt tāda neliela mazuma piegarša, tāpēc, ka, nu, redz, divas cīņas tā notika vai nesākās, nebeidzās, sākušās, kaut kā tā teikt par to Anka Lajeva, piemēram, un prelimu cīņu. Un otrs, jā, diezgan ātri beidzās nu, tādas galvenās cīņas. Jā, jāatzīst, ka tas... Čalis, kurš debitēja ar vienu aci, par kuru visi arī stāstīja. Nu, stājā visi cieņi, bet jā, noteikti jāpēc strādā pie partera. Jā, nu tur viņam grūti ies, ja viņam ieliks kaut kādu tur diezgan meistarīgu wrestleri. Tā kā redzēs, kā ies. Protams, es vēl joprojām saku, diezgan šaubīgi skatos uz to, kā viņš varētu tur uz Vegasām braukāt un tam līdzīgi. Jā, vīzes lietas un arī ārsta komisija, protams. Tas pats jau ar Čumājevu arī, kad viņš nomainīja tagad valsti tīri, tāpēc, lai varētu pārstāvēt un iespējams ceļot apkārt, jo viņam vēl joprojām Krieva pasa ir un tas uzreiz limitē iespējas. Bet, nu, jā, laikam es vairāk jāparunā par galveno cīņu. Nu, tur trīs minūtes. Jā, nu, katrā ziņā, kad es redzēju pirmo high kick mēģinājumu, sapratu, ka iespējams nebeigsies labi, un esmu sapratis tikai vienu, laikam vairs pret Makhačovu izvēlēšos. Tu jau domā, liekas, ka saki jau cik reizes. Jā, nē, pret Grīnus loģiski izvēlēs Makhačovu, man likās tur vispār uz variantiem, bet te bija tā mazā cerība, ka Volkanovskis var izvilkt, bet jā, skaists intervijas arī visu cieņu īstenībā tam pašam Čimaivam. Man liekas, viņš daudz fanus arī nu, ieguva, arī Usmanam visu cieņu. Un tad es teikšu šajā cīņu šovā mēs ļoti daudz varējām pamanīt, ka mentālā veselība ir ļoti svarīga, jo tiešām daudz cīkstoņi zemstekstā runāja, ka nu, brīžām viņi nejūtās labi, lai neteikt vairāk. Nu, par to ir jārunā noteikti. Mēs redzam arī tādā veidā cīkstoņi tās emocionālās puses, kas, manuprāt, faniem tieši ir interesanti. Nu, Volkanovskis, viņš arī, jā, tā bija tur uzreiz pēc cīņas intervija, tur bija tāda ļoti emocionāla, bet viņš vēlāk jau tur jau bišķi jau
mierīgāk jau izteicās, kad teica, ka tas jau vairāk tomēr tāds emociju iespaidā bijis izteiciens, kad, nu, ka ar viņu viss kārtībā ir tā kā turēs mīšs. Jā, noteikti. Un būsim reāli, viņš pieredz uzvarēt, un, protams, ka ir grūti zaudēt tieši tik nozīmīgā cīņā. Bet visu cieņu abiem sportistiem Makhačevs katrā ziņā atkal pierādīja, ka, jā, viņš ir ar savējiem, ja Habibs ir bijis treniņu nometnē, nu, tad viņš ir neapstādināms, jo ļoti skaista performance. Tā kā tālūk, nu, man liekas karstāk. Tev ir vēl ko piebilst par šo pašu? Jā, vēl toču Maja Usmana cīņa. Nu, kā tev likās, kā Čumaja mums izskatītos ar pilnu kempu pret tiešām top 5 middleweight? Labs jautājums. Pirmajā raundā viņš izskatījās izcili. Sapratu, ka viņš tur roku satraumēja. Nu, bet Usmans, manuprāt, parādīja, ka viņam vēl ir uguns iekšā. Nu, viņš ļoti labi nocīnies. Es teikšu, ka Čimājos var stāvēt pret jebkuru middleweightu, bet jautājumu, cik ilgi. Jo tā kā viņš šeit nocīnījās, es nebirinos, ka arī viss internets teica, ka viņam nebūs ko darīt pret Striklandu. Striklands ir baigi sīksts. 5 raundi, tas ir jā, jo, cits nu, zvērs. Jā, bija tāds, jā, viņam atgādina visu slavē vienmēr viņu kardio, bet šī ir otrā reize, kad mēs redzam, ka ja viņam pretī ir tāds nu, ļoti sīksts wrestlers ar labu strikingu, kas bija arī pirms tam Gilbert Burns, tagad Usmans, nu, viņam tik viegli neiet un atgādina, ka Striklands ir tas, kurš visu laiku būs tavā sejā. Un, nu, es neesmu Striklandu redzējis nogurs. Nogruši vienīgais pret Pereira, kad vienkārši nokautēja. Tur diezgan ātri sagūri, jā. Bet, nu jā, nākotnē ir interesanti. Redzēsim, kas tur notiks. Jā, okei. Tagad pabeidzam ar šo kārti. Laiks nelieliem atskatiem uz citām lietām, jaunumiem, kas noticis ir... Nu, karstākais jaunums viennozīmīgi mēs parunāsim vēl par UFC, bet tagad ir jāpanā par boksu pasauli, kurā tika iesaistīts iepriekšējais UFC heavyweight čempions Francis Ngannou. Nu, man liekas, ka visa pasaule ar viņu lepojas. Es viennozīmīgi... nu, skaisti. Skaisti tie, kas nezin, tātad par Tyson Fury viņš zaudēja ar dalītu tiesnešu lēmumu. Pirmais tiesnes pat atdeva viņam uzvaru, kas man likās pelnīt skaisti. Es esmu absolūts Fury fans, abu šo dzīkstoņu fans esmu, bet, nu, es kā, es teikšu, lielākā daļa pasaules, nu, tādu divāna eksperta domāju, ka tur vienos vārtos Furys izboksēs to cīņu un Ngannou. Būs grūtības ar kardio, kā viņam ir bijis iepriekš, bet Francis izskatījās fantastiski, viņš ļoti gudri cīnījās. Viņš nogaidīja savus mirkļus, tie, kas nezinu, trešajā raundā viņš apsēdināja diezgan skaisti arī Furyju. Pat Superman punch mēģinājums teicīt. Furys ar tur vairākas MMA lietas mēģinājums. Par to Alkoni es biju diezgan dusmīgs un vīlies, ka Furys tā izdarīja. Ne, es neteiktu, ka tas bija speciāli. Man izskatījās, ka viņš gāja ar Cityam, tur vienkārši nogāja Alkons garā. Bet nu tā, tāds, jo ir bieži dzirdēts, ka viņš ir tāds netīrs cīkstons. Tādi visi čempioni. Jā, un jā, nu katrā ziņā Furys uzvarēja cīņu, dalīja tiesnešu lēmumu. Man liekas, ka lielākais, nu tāds acīm redzami, ka kaut kas nav pareizi, ka vidējais tiesnes atdeva uzvaru ar 96-93, ja nemaldos. Un tad liekas tikai, nu, ko tu skaties. Protams, nu, bet jāņem vērā, kad, nu, tā kā, manuprāt, zinot boksa visu virtuvi, tad, nu, tur jābūt kaut kam īpašam, lai Francisam iedot uzvaru pēc punktiem. Nu, to arī Francis uzreiz pateica, ka viņš žināja, līdz tiesnešu lēmumu aizies, nu, iespēja, dezinu maz, ka viņš uzvarēs. Pāris feili no šī šova. Starplaiks, starp cīņām. 2 stundas un cik tur minūtes. Un tad bija rakstīts, ka pēdējais UFC vispār main cards bija tieši 2 stundas. Tā kā, nu, jā. Un man likās ļoti feilīgi, ka Francis iznāca uzteikt gribu dziesmas izvēle fantastisku Drake's Story from the Bottom, Now We're Here. Man likās, nu, vispār pirms cīņas ar tur bija labs uzstāvs. Jā, tad šoviņu viss. Bet tas feils, kad liekas, ka tur mums arī čatā rakstīja, ka laikam Francis kāds pazaudās, tur Drake's padziet, tad ritīgi ilgi klusums, tad Octagon ring announcer sāk kaut ko teikt, tad atkal dzied, nu tāds bišķi. Jā, tur bija tāds dīvains moments, jā, tas krēsls tika parādījās, kaut kas nav neviena tur. bet jā, nu katrā ziņā tur bija pasaules elites sportisti, tur bija, nu, tur arī redzēt, ka nauda ir
Interesanti īstenībā, ka viņam arī tie divi ringi bija, divās vietās notika, jo nu sākumā tur tas, kur tie tās iesildošās cīņas bija, man likās, nu tā kā diezgan pamaz vieta, nu tā kā tiešām viņi tur no, nu tā kā izskatās kādā stāvlaukumā, tā kā viņi tur uztaisījuši. Nu, es domāju, nu tā kā tiešām viņi tur notiks un pēkšņi viņi paziņo, "Ā, nē, mums, nu tā kā vēl viena vieta ir tā kā, tas okay. iznāk no zemes, jā. Nē, nu maleč, jā, naudiņa tik ieguldīta. Nu, jā, tur viņi zin kā tērēt naudu. Jā, bet katrā ziņā visu cieņu Francisam, Furijs, protams, gadu bija prom, tāpēc laikā, nu, Ingano vēl vairāk bija prom no cīņas sporta, un, nu, Francis savu labu parādīja, lai neteikt vairāk. Es domāju, viņš pārsteidz daudz. Man tev tāds jautājums, nu, tur pa Furiju viss skaidrs, visi grib tā kā uzsikt cīņu viņam un tam līdzīgi. Ko tu gribētu Francis redzēt tagad nākamo? To, ko jau mēļo. Es gribētu viņu redzēt pret Wilderu. Nevis, kad PFL tur MMA kaut kādas cīnas. Jā, pa to arī runā. Nu, man liekas, ka PFL tur vispār nebūs ko darīt. Protams. Viņa gadu paziņo, ir tagad jau vēl konkrētāk jau ziņas, ka viņi tiešām to Bellatoru ņems un vēl kaut kādus dažus gadus it kā ar to Bellatoru brandu strādās, bet pēc tam pāries uz PFL. Jā, nē, kadreiz ziņoju, kas bija interesanti, ka Wilders it kā ir nopietni pievērsies MMA, bet nu, man liekas, ka tur nopietni. Jā, kad baigi, viņam tur nebūs ko darīt, jo, nu, Francis, protams, ir izteikts strikers, bet redzējām, kas arī notika par Cyril Gane. Es man liekas, ka tie, kas ir redzējuši Wilder kājas, nu, tur grūti viņam būs ar čekot leg kicks. Un, nu, jā, ar Joshu arī varētu būt interesēts, bet, nu, jā, kadrā ziņā, man liekas, ar Wilder būtu foršāk, abi divi smagi sitēji. Vienkārši gribētos redzēt, jo viņiem arī tehnika abiem nav tik laba, salīdzinoši pārējo top 10 boksu pasauli. Tā kā. Bet tas mans vēstījums, ko es gribu teikt, es ļoti lepojos arī Ganu, ka viņam tiešām dzīves ceļš nav bijis viegls un beidzot var redzēt, ka nu, lai viņš pelna to naudu, viņš tiešām pelnīs. Tieši tā. Vienalga, kāda tā cīņa būs. Es, nu, šis cīņš šovs pēdējais pierādīja, ka Francis kārtējo reizi apklusina savus nu, heiterus, ja tā var teikt. Kā tev liekas, cik gadu laikā mēs ieraudzīsim kaut kādu mākslas filmu par Francis Ngannou? Es ceru, ka drīz, jo nu, jau šis stāsts ir labs un nu, tieši nesen aizskatoju arī runājām aizkulisēs par vēl vienu labu Netflix dokumentālu filmu, tā kā man liekas, ka Francisam pavisam drīz arī vajadzētu būt filmē. Jo nu, stāsts ir ne tikai dokumentāls films cienīgs, bet man liekas arī tāds labs Hollywood grāvē. Jā, nu tur viss kaut ko var izdomāt, jā. Gan par raktuvēm, vēl visu kaut tur pirmajām cīņām, tur ceļošanu caur Āfriku līdz Eiropai, tur jā. Nu, jā, diezgan daudz viss kaut kā. Tas par šo boksu šovu, nu man kā lieliem Jones fanam ir drausmīgi vilšanās, jo Jones, diemžēl, satraumējās un viņš necīnīsies UFC 295, un kas ir interesanti, arī Miočiš necīnīsies, bet nu, Dene jau nu, paskaidroja, ka viņam bija apsolījis Jones, un ka tā ir tur... Miočiš gan neizskatījās, baigi priecīgs par to lēmumu. Tā kā, protams. Teica, ka viņam tā neviens neko nav piedāvājis. Tā kā, nu, bet tu redzēji, pēkšņi Francis arī piedāvāja pret Miočiš, man liekas, kāpēc, kādi jāgat, kad viņi jau nākārt pietiks. Un, jā, bet ļoti labs jaunais nu, aizstājai cīņa ir par pagaidu jostu. Cīņa, ko, man liekas, ilgi mēs gaidījām, un tas ir Toms Aspinovs pret Pavloviču, tā kā Sergeju. Tas, man liekas, ka jā, ļoti, ļoti tāds interesanti izvēle ir arī diezgan veiksmīgi, es teiktu, principā heavyweight divīzijas nākotne. Jā, absolūti. Tur nu, mēs noteikti, kad vēl tuvosies cīņu šovs un veiksim savus prognozes, tad vairāk parunāsim gan par vienu, gan par otru un arī par iespējamiem uzvarētājiem. Tā kā es domāju, pagaidām par to ķersim izklāt. Un jā, nu tāds vēl par UFC dzīkstoņiem runājot un mentālu veselību. Atceramies, Izijs teica, ka viņš kādu laiku būs prom un tagad pēdējā nu, boksa šovā viņš teica, ka vispār viņš plāno līdz 2027. Gadam paņem pauzi. Tā kā, nu, protams, mēs to diezgan ļoti apšaubam, bet nu, katrā ziņā noteikti pauzīt jāpaņem. Viņi ap divi ar Volkanovski ir bijuši aktīvākie cīkstoņi vispār UFC un ap divi čempioni. Tā kā, nu jau veks. Par to ilgo pauzīt runājot, Konors jau rekur jau arī sāk izteikties, ka tā ilgā pauze tomēr nenāk pa labu, kad viņš riktīgi gribot atgriezties. Jā, jā. Nu, to viņš ir teicis, jā, un arī tā varēja redzēt, tā kā tas viņam tiešām emocijas raisa, ka tas ir viņa darbs. Un
UFC ir tā atšķirība, ka tev uzreiz met pie haizivīm, tev nav tādas, nu, iesildošās cīņas uz atgriešanos. Nu, un tad vēl jāpiemina, pirms ķeramies klāt Fight Nightam, mūsu pašu Latviju Balaliņš, Lārš Plaisis, Edgars Skrīvers, beidzot cīnīsies Karari Combat par titulu trešo reizi ar Louis Roka, Roča. Ļoti ceram uz panākumiem, jo abi divi tur uzvars viens pār otru ar nakautiem, tā kā būs interesanti. Redzēsim, vai Edgars spēs uzvarēt triloģiju. Mēs kadrā ziņā turam īkšķi. Un mēs ticam. Tālūk. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt logu tikai tic. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Tas ir par jaunumiem. Ķeramies klāt. Jā. UFC Fight Nights Brazīlijā, São Paulo notiek pagaidām 13 cīņas. Nu, mēs diezgan ātri, agri rakstam nedēļā. Tā kā cerams, redzos, ka nekas tur neatcelsies. Lai gan tur jau ir daudzas cīņas, jau ir nomainījuši savus pretiniekus, nu, cīkstoņi. Tā kā redzēs, kā šajā ziņā būs, bet nu, mēs tātad pagaidām prognozēsim šīs te sešas mainkāra cīņas. Varbūt tu vari atgādināt rezultātus, ja tev ir kaut kur par okai, cik tagad ir ņemt vērā. Jā, pareizi. Aizmirs pieminēt. Jo iepriekšā reizē atgādinu, ka mums izvēles bija ganīs precīzi, izņemot tātad galvenajā cīņā Toms izvēlējās Mahače. Jā, nu tātad man ir 51 precīza, 20 neprecīzas, tev ir 46, 25. Nu, tev rezultāts pat ļoti labi izklausās. Nu, okei, okei, sešas cīņas. Nu, varbūt kādu risku jāiet. Labs ir pirmā cīņa Ismails Bonfims pret Vincu Pišelu. Lightweight 155 paundi divīzija un koeficienti ir tak 1.20 uz Ismaila Bonfimu un 4.30 uz Vincu Pišelu. Vai es underdogs, jā. Nu, kadreiz, jā, Vince ir bijis, ka man pārsteidz, viņš tāds īstenībā ļoti, ļoti labs cīkstonis sīksts, bet, nu, Bonfims ir izskatījies fenomenāli pēdējās cīņās, tāpēc, ņemot vairākas noteikti Brazīlijā, es gribēšu starp citu redzēt, salīdzinot ar iepriekšējo lielo UFC cīņu šovu, cik daudz vienas tautas pārstāvi uzvarēs, jo, nu, te ir viena cīņa, kur man liekas, ka iespējams būs. Tā, ka kāds Brazīles vilsies, bet šajā cīņā es domāju, ka Brazīļa fani būs priecīgi un es iešu ar Bonfim. Jā, nu te jāpiemin arī, ka Vince ir 40 gadus jauns. Jauns, jā. O! Ir tātad, nu diezgan, principā viņš jau 2012. Gadā jau piedalījās Ultimate Fighter turnīrā, tur pusfinālā zaudēja Alam Jaquintam, kurš pēc tam pats finālā zaudēja Michaelam Kesam. Bet nu, viņš šāja tāpēc tam iekļuva UFC. Kopumā ir 7 uzvaras, 3 zaudējumi tieši UFC. Ismailam Bonfinam tur mazāka pieredze šajā ziņā ir. Viņam ir viena uzvara, viens zaudējums. Bet nu, viņš arī reģionālos turnīros, nu, Bonfims tieši, ir cīnījies ar vairākiem ļoti zināmiem cīkstoņiem. Tur, teiksim, Adriano Moraes, kurš One Championshipā ar Dimitrijus Johnsonu tur aizvadījis vairākas cīņas. Ir. Tad Renato Moicano arī savulaik viņš cīnījies. Tā kā ir viņam pieredze. Un es arī iešu ar Bonfim kā uzvarētāju. Manuprāt, nu, Bonfims ar kādu sāpu paņēmienu varētu uzvarēt, es domāju, šajā cīņā. Jā, jā, tā ir iespēja. Man tas gadu skaitlis tomēr bišķi uztrauc. Domāju, ka svaigāks, ātrāks, jaunāks pretinieks šajā cīņā vajadzētu paņemt uzvaru. Nu, arī vienmēr jāpatur prātā tomēr, ka cīņa notiek mājās. Protams, tas ir uzliek kaut kādas priedzes, bet nu, Brazīļa kaut kā nevar. Jā, ICEI arī tiesneša lēmumi, tur Brazīļiem ļoti pateicīgi būs. Jā. Nu, runājot par nākamo cīņu, jā, tad Rudolfo Veira, bet Armens Petrosjans. Armen Petrosjans, jā. Middleweight divīzija 185 paundi. Koeficienti ir identiski vienādi. 1,88 uz Vieira un 1,88 uz Petrosjana. Jā, nu, Vieira, protams, ir, nu, kā lai pasaka, burvis cīņā parterī, bet, ja mēs paskatāmies viņa rezultātu, nu, tad ir viņam gājis kā pa kalniem.
Petrusjans, nu, sen jau, kad ir ienācis UFC, bija liels vārds ar tādu, nu, milzīgu cerību, un viņš arī ir ļoti sīksts un spēja izvilkt uzvaras. Ir, protams, arī zaudējumi, bet šī būs tā cīņa, kur, man liekas, ka Brazīļi varētu vilties, jo Armens, man liekas, ir tāds sīkstāks, un viņš izvilks to uzvaru. Vienīgais, kas man biedē, tieši tas, ko tu minēji, ka varbūt kāds tiesneša lēmums pilnīgi tāds, nu, tizls. Jā, tad tu izvēlies Petrusjanu. Jā. Ok, es iešu ar Vieiru, kā jau tu minēji, augsta līmeņa jiu-jitsu speciālists, ir vairākas tur čempionāts uzvarējis arī augsta līmeņa. Nu, UFC tieši piedaloties viņam tur dažādi ir gājis, ir 4 uzvaras, 2 zaudējumi. Petrusjanam salīdzinoši ir 3 uzvaras, 1 zaudējums. Te ir tas interesantais clash, kad jiu-jitsu speciālists pret kickbokseri. Jā. Jo, nu, Petrusjanam viņš gan pats ir tur dažādas turnīras uzvarējis, kickboksā tieši arī tur karate un muay thai arī piedalījies, viņam brālis arī diezgan zināms kickboks čalis, tā kā skaidrs, ar ko viņš kāds viņa tas backgrounds ir. Bet, cik skatījos arī viņa iepriekšējās UFC cīņas, bieži vien viņa pretinieki dabūga ar zemi, tur gan baigi daudz, nu, ilgstoši nav noturējuši, bet, nu, man liekas, ka tik meisterīgs jiu-jitsu čels kā Vieira varētu gan dabūt, gan noturēt viņu, un arī varbūt ar kādu sāpju paņēmienu uzvarēt. Jā, tas bišķi, noteikti būs tas, uz ko viņš ies. Bišķi gan man uztrauc tas, ka, ja tas nenotiks pirmajā raundā, tad uzreiz Petrusjanam lielākas iespējas ir, jo Vieira, nu, viņš tā var uz otro, trešo raundu jau sagurt un nerādīt labāko sniegumu. Tā kā es gan izvēlēšos tomēr Vieira ar pirmā raunda sāpju paņēmienu. Man patīk Mystic Toms ieslēdzās atkal. Aiziet nākamā cīņa Caio Borraio pret Abusu Magomedovu, arī middleweight divīzijas 185 paundi, un koeficienti ir 1.38 uz Borraio un 2.95 uz Magomedovu. Mēs esam pārsteigts, ka Magomedovs lec tik ātri atpakaļ cīņās pēc Strickland zaudējumu, jo, nu, tomēr atgādina, ka tāds smags zaudējums bija. Te jāmin arī, kad Borraio sākumā bija paredzēta cīņa pret citu pretinieku, un šis ir pēdējā brīža, jā, tā kā izmaiņas. Nu, Magomedovs, jā, viņš var izvilkt kaut kādu tur knockout, un viņš nērētības to arī iet, tas ir tas viņa lauciņš, bet kā jau, nu, man liekas, ir izskaties ļoti, ļoti labi, tiešām ļoti labi, kopš Ultimate Fighter vienkārši vai Contender Series, laikam viņš, jā, Contender Series. Nu, man liekas, ka kā jau ir īpaši, kad cīnotai Brazīlijā, viņš raizdīs pilnu kempu, es domāju, ka tur vajadzētu būt vienos vārtos. Tā kā es iešu ar Kajo. Es tev piekritīšu, manuprāt, ļoti interesants cīkstonis. Viņam, principā, ir tikai laika jautājums, kad būs jau rankt. Jā, un vairāk prie cilvēku sāks jau ne tikai sakot līdz, bet arī saukt viņu uz cīņām, tā kā izaicināt. Viņam ir gan judo, gan jiu-jitsu backgrounds, ir arī tur melnā josti muay thai, cik lasīju, kas interesanti arī UFC mājaslapā bija pieminēts, ka viņš savulaik ir strādājis kā ķīmijas un matemātikas pasniedzējs. Interesanti, jo redzot, nu, tās viņa tetovējums uzreiz liekas, ka krimināla pagātne tā, bet jā. Bet, nu, runājot par tieši kā cīkstoni viņu, tad, nu, viņš, jā, manuprāt, var uzvarēt daudz dažādos veidos, pietiekami daudz arī takedowns meklē, tā kā, nu, grūti iedomāties, kā varētu Magomedovs šajā cīņā uzvarēt, ņemot vērā, kad, nu, viņš tomēr, jā, pēdējā brīdī ir ielecis, nu, varbūt kāds nakautiņš, bet šaubos arī iešarbarā, jo. Nākamā cīņā, kas mums tad būs, tātad Rodrigo Nascimento pret Donteilu Meisu, heavyweight divīzija 265 paundi, un koeficienti ir 1.52 uz Nascimento un 2.47 uz Donteilu Meisu. Nu, heavyweight, kā jau mums patīk teikt, monētu brīžam var mest, bet, nu, Nascimento, man liekas, ka ir nedaudz tehniskāks. Atkal atgādin, ka cīņa ir Brazīlijā. Ja cīņa nonāk parterī, nu, man liekas, ka viņam tomēr ir priekšrocība, tur tā kā es iešu ar Rodrigo. Es pieminētu šeit gribētu to, ka viņiem jau savulaik ir bijusi cīņa savstarpējā.
Viņi turpat arī vairākas reizes bija atcēlušās dēļ tur koronas vīrusu un tam līdzīgi. Un tad 2020. Gada maijā notika, kur viņi savā starpā cīnījās. Tur Nascimento otrajā raundā ar Rienēke Čauku uzvarēja. Un arī nu, tā cīņa izstījās tā, ka nu, man grūti ir iedomāties. Cits scenārija. Jā, nu, cits scenārija, teiksim. Varbūt tur, protams, noturēsies un pēc tiesneša lēmuma kaut kas notiks, bet jebkurā gadījumā šajā cīņā izvēlos arī Nascimento kā uzvarētāju. Manuprāt, bišķi daudzpusīgāks un talentīgāks cīkstonis. Arī vēl pie tam American Top Team pārstāv, tā kā diezgan zināms skamps. Nu, protams, otrs Dontels Mays tur ir viņam Jackson Wings, tā kā arī nav arī slikti. Bet nu, man katrā ziņā grūti saskatīt, kāpēc šī cīņa tika tā kā vēlreiz tagad salikti viņi savā starpā. Nu, varbūt tur kaut kāds nezināms bīfs vai kas, bet nu, jā, es katrā ziņā Nascimento arī izvēlos. Ok. Ok. Esam nonākuši līdz co-main eventam. Brālis Ismaelam, Gabriels Bonfims pret Nikolas Dalbiju. Welterweight divīzija 170 paundi. Un koeficienti ir 1,16 uz Bonfimu un 4,90 uz Nikolas Dalbiju. Nu, lai cik ļoti Dāņu cīkstons ir bijis, ka labi izskatās. Tiešām tāds arī nu, Fight of the Night cienīgs cīņas ir aizvadījis arī. Tomēr liekas, ka Gabriels ir labāks, varbūt pat tāds agresīvāks un, protams, rekords runā pats par sevi. Plus vēl, ka Brazīlijā ar brāli vienā kartē es iešu tomēr ar favorītu un Brazīli Gabrielu. Jā, nu, Gabriels, viņam ir diezgan daudz uzvaras tieši ar sāpju paņēmieniem. No 15 profesionālām uzvarām 12 ir tieši šādā veidā. Trīs ir ar nokautiem, tā kā Čals īsti nemēģina tiesnešu tā kā iesaistīt savās cīņās. Viņš klaus Dan White. Jā, nu, Dalbijam atkal tieši savādāk ir viņam no 22 profesionālām uzvarām 12 ir ar tiesnešu lēmumiem. Nevienreiz nav zaudējis ar sāpju paņēmienu. Tā kā šeit būs interesanti redzēt, kā cīņa noslēgsies. Man gan arī gribētos, nevis gribētos, bet es izvēlēšos kā uzvarētāju Bonfimu. Bet man, teiksim, tas koeficients liekas tik interesants, kad varbūt es pats kādu likmītu veikšu uz Dalbiju vēl paskatoties, kā viņiem tur ies svēršanās jā, un kā viņi iztīsies un tā, jo manuprāt, Dalbijs, viņš, teiksim, kā viņam, viņš savulaik, jau 2017. Gadā viņš ieguva Cage Warriors Welterweight čempionu titulu, tad uzreiz debitēja UFC. Tur viņam, nu, tik spīdoši negāja, bet negāja arī sūdīgi, teiksim tā. Jā, nu. Viņš uzvarēja cīņu, nocīnījās neizšķirt ar Darren Till. Tad viņam bija divi zaudējumi un viņi nepagarināja līgumu. Tad viņš nonāca atpakaļ Cage Warriors, tur pamazām cīnoties atkal nonāca līdz titulu cīņai. Pēc kuras atkal nonāca UFC, un tad viņam jau labāk rezultāti. Principā viņam kopš nonākšanas atpakaļ UFC tikai viens zaudējums Timam Mīnsam. Pārējās tur ir dažādi veidi uzvaras un pārsvarā tieši ar tiesnešu lēmumiem. Tā kā viņš noteikti būs ļoti grūts pretinieks Bonfimam, bet nu, tomēr jā, kā, ja jāizvēlās tieksim, priekš prognožu konkurs, tad es izvēlēšos Bonfimu arī. Ok. Nu ko? Galvenā cīņa. Galvenā cīņa. Gailtons Almeida pret Deriku Luisu. Heavyweight divīzija 265 paundi un koeficienti ir 1,20 uz Gailtonu Almeidu un 4,30 uz Deriku Luisu. Kāds koeficients, wow. Nē, labi, nu, Gailtonu es gribētu vispār jau izcelt ar to, ka viņš ir atkal viens no tiem retiem heavyweightiem, kurš izskatās kā mašīna, jo mēs esam pieraduši, ka viņi ir tādi nedaudz apaļi. Nu tādi. viņš tur citu kā, viņš jau kā light heavyweights arī ir cīnījies. Jā, jā, un nu, viņš jā, ir ar tādu iespaidīgu augumu, lai neteiktu vairāk. Starp citu atcerējos tikko Almeida, viņš principā savu pro karjeru kā welterweight divīzijā. Labi, ne? Jā, svarkāt gājās. Jā, ir šitie. Ir tie, kas metās no heavyweight, viņš iet uz augšu.
nu, zin kā, paliek vecāks, varbūt negrib mēs svaru nost, saprot, ka jauda arī ir. Jā, nu, viņš ir izskaties ļoti labi, par viņu arī runājuši fani, ka viņš noteikti kādreiz par titulu varētu cīnīties, līdz šim nekas nav liecinājis par pretējo. Dereks Luis, nu, jāuzteic, ka tagad ir arī svarā tāda labākā iekļāvies, arī fiziski labāk izskatās. Pēdējā cīņa, man liekas, pēdējā viņam bija tas flying knee, ja? Luisam? Jā. Pret Rogerio de Lima, jā. Kur viņš kā Masvidals izskrēja, bet iepriekš gan viņam nav gājis tik labi, tāpēc es varbūt nepiekrītu koeficentam, nu, ka tik traki, nu, ka tik maz iespēja ir, jo Luis tomēr ir knockout karals, un viņš var viņam izvilkt. Rekords arī piedarījās. Jā, jā, tieši tā. Un viņš var izvilkt tādu ļoti negaidītu sitienu, viņš ļoti bieži noķer arī savus pretiniekus, tad, ka viņi to mazāk gaida, bet nu, Geltons, man liekas, jā, kaut kāds tāds izveicīgāks, tehniskāks, gan jau no distances sākumā mēģinās cīnīties. Un, nu, es nezinu, vai līdz punktiem tiks tā cīņa, bet es neesmu arī pārliecināts, vai viņš Luis varētu nakaut, tad drīzāk kaut kādu tehnisko nakaut, kaut kā tur, nezinu, nomest zemes un tad ground and pound uztaisīt. Tas ir tāds mans predictions, bet jā, es iešu ar favorītu Geltonu. Luis jau ir slavens ar savu izteicienu, kad, nu, tā kā cīņa notiek pārtarīta, just stand up. Jā, jā, vai ne? Okay. Tā kā, jā, būs šeit noteikti interesanti, jo, nu, Geltons, viņš vienmēr izcēlēs to, ka daudz takedowns meklē, kas ir arī viņa lielākais bonus tieši heavyweight divīzijā, jo viņš ir ļoti ātrs. Jā. Nu, burtiski tur, kamēr pretinieks domā, ko darīt, viņš jau lido un taisa takedowns un fiksi tur pāriet dažādās pozīcijās, kur var uzbrukt tieši ar dažādiem tur savu paņēmieniem. Tā kā, manuprāt, jā, es jau, viņi jau sen sakoju līdz kā interesantu prospektu. Varbūt citās reizēs izvēlētos kā pārsteigumu kā Luisu, bet tā kā Luis arī pēdējā brīdī ir ielicis, jo šeit cīņā savulaik bija paredzēts Curtis Blades pret Giltonu. Blades satraumējās un Luis ir ielicis iekšā. Tā kā, nu, grūti izvēlēties Luisu, ņemot vērā Giltonu performances. Arī, teiksim, kur viņš pēdējās cīņās tur gan Šamīlu Abdurahimovu, gan Džērziņu Rozenštrūju, tur uzvarēja, tieši, parādīja, ka ar heavyweightiem viņš arī tikpat viegli kā ar light heavyweightiem var tikt galā. Tā kā, nu jā, man izvēle arī būs Gilton šajā cīņā, lai gan, nu, vienmēr patīkami arī ielojas uzvara. Jā, viennozīmīgi. Nevēlat viņam paganēt līgumu? Jā, jā, tieši tā. Nu, tomēr arī, kā jau pieminēju, nokautiem bagātākais UFC cīkstonis visu laiku, viņam 14 nokautu uzvaras, tā kā tas ir vairāk nekā jebkuram citam. Viss cieņi. Varbūt būs 15. Hei! Piniu! Ok, neliela pauze un ķersimies tad mūsu Halloween special epizodes turpinājumam. Jā, tālāk. Veči! Katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atmakt. Labi jau tevi, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Ok, esam atpakaļ ar Halloween special epizodes turpinājumu. Tātad, kas notiks? Esmu sagatavojis izmantojot mākslīgo intelektu, ja precīzāk tekstu image ģenerators, dažādas bildes, kur iedomājāmies situāciju, kur MMA cīkstoņi tātad svin Halloweenu un ir kaut kādās maskās dažādās tamlīdzīgi, un tātad šādas te dažādas bildes ģenerēju. Pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, un nu, mēs rādīsim šīs bildes, un Jūris mēģinās uzminēt, kas ir šie pa cīkstoņiem. Pirms mēs sākam, vai sāks nav vieglākā uz grūtāko? Tur, miksiņš? Tur ir tāds miksiņš. Es gan nedomāju, ka tur jebkas ir ļoti grūts. Varbūt dažas tikai, kur, nu, jo jāņem vērā, kad šie te ģenerātori, nu, es izmēģināju ļoti daudz dažādus, tur, teiksim, visbiežāk tika izmantot Runway un Desgo un Canvas, kas bija, nu, bezmaksas principā.
Jo, piemēram, teiksim, Bings, kas arī ir pieejams, un nu, tur Microsoft un tamlīdzīgi, viņi, teiksim, rakstot jebkuru MMA cīkstoņu, tur met laukā, kad, nu, ķipa, prohibited contents, ķipa, kad vienkārši what the hell. Jebkurā gadījumā, tur var būt dažādi rezultāti, jo, nu, var būt gan dažādas tur, kā lai pasaka, izmantotas tas reālisms vai animācijas vai kas, tā kā, nu, redzēsim, kā ies. Kādās neesmu... Arī skatītājiem, klausītājiem atgādinu, ka šī ir tā epizode, kur noteikti YouTube ieteikt vērot, lai varētu redzēt, kādi ir šie rezultāti. Aiziet, ķeramies klāt pirmā bilde. šo es uzreiz pateikšu nelielu komentāru, kad šis bija mans pirmais pats mēģinājums. Es ierakstīju tādā cīkstoņu vārdu uzvārdu, tur... kā viņš varētu Halloween kostīmā izskatīties, un šis bija pirmais, ko man izmet laukā. Tad es sapratu, ka man ir jāsāk mēģināt vēl vairāk citi ģeneratori. Bet, nu, vienkārši minējums. Bet tu, man uzreiz, ko es pretādējams, viņš tā kā līdzīgs ir, jo es pieļauju, tur maska ir domāties. Nē, manuprāt, absolūti nav līdzīgs. Jā, jo, nu... Es, kad ieraudzīju šo bildu, man bija tāds, oh my god, vienkārši kur stumāju. Jo pēc matiem, varētu teikt, varētu būt Conors McGregors, viņam šobrīd tādi mati, bet pēc auguma uzbūves, es teiktu, drīzāk kaut kāds... Tur nav auguma uzbūves. Izraels atvisāji. Bet... Aleksandrs Volkanovskis. Es centos. Jā. Starp citu arī vēlos atzīmēt, ka var šajos 15 gadījumos var būt arī tā, ka cīkstons ir vairākas reizes pieminēts. Ok, ņemsim to vērā. Volkanovskis. Jo, nu, arī, kas vēl ir, ko es gribēju pieminēt, kad, nu, teiksim, es izmēģināju ļoti daudz dažādas cīkstoņas, gribējās jau, protams, tur, lai būtu, nu, tā kā, nu, tur, nezinu, katrs vienu reizi vai kā, bet, nu, ar tiem ģeneratoriem ir tā, ka, nu, viņi, nu, dažreiz neko tur jēdzīgu neizmet, dažreiz kaut ko pilnīgi absurdu, tur tās sejas, tur nekādas, vēl viss kaut kas, tā kā, te bija ļoti, jā, jāskatās, kas dara, kas nedara. Ok, nākamā bilde. Šī, man liekas, ļoti vienkārši, ne? Bišķi tā seja jāpaskatās. Nu, man vajadzētu no turienes, lai gan paskatīties. Manuprāt, tik vienkārši, šitais ir vienkāršākais, ko varu. Man satskatiens ir godīgi mulsina, jo... Manuprāt, tas satskaties tieši ļoti vienkārši izsaka. Jo es pat fiziju jau tur nedaudz redzu. Wow. Jā. Nu, tāda tavs minējums? McGregors? Jā, precīzi. Vismaz viens. No turētas labāk izskatās. Ja man tā sānis skatīties, tad bišķi mulst, jo fizijos skatien ar tur kaut kādā ziņā var redzēt. Var būt, jā, bet nu, man prāt ļoti izteikti Conors. Tā kā, jā. Aiziet trešā bilde. Es reiz pateikšu personāšu Willis Wonka. Jā, labi. Bet kas tas ir pats īkstoni? Manuprāt, acu skatiens ļoti daudz izsaka. Bet tas ir vīrēts, jā? Nu, jā, jā. Varbūt, nezinu, neteikšu. Jā, varbūt, tas ir vīrēts, jā. Izraels Adesaņi? Nē, nebūs. Tas Tito Ortiz. Ok, labi, jā, var tagad pateikt, jā. Jā, manuprāt, jā, kad iedomājās, tad var pateikt. Ok. Labi, nākamā bilde. Tiririri. Šitas interesants ir. Starp citu, jā, nu, par cik tu jau es pieminēju Tito Ortiz, tad varbūt arī gan esošie, gan izmantoši. Jā, tas svarīgi. Man ir divi cilvēki, no. Viņas jauta savstarpēji. No. Viens varētu būt Holloways, un otrs varētu būt Fergusons. Bet kur ir tava atbilde? Nu, tīri bārdiņas dēļ, es teikšu, ka tas ir Holloways. Bet... Tas ir Tonijs Fergusons. Jā, pēc matiem uzreiz likt. Tas vienkārši tā bārda mulsnē nedaudz. Jā, nu šeit arī es piekritīšu, kad, manuprāt, arī es ieraudzīju bildi, man likās uzreiz, ka tas, nu, tas ir Holloways. Jā, bet tu zini to stāstu, ka viņi ir sajaukti atdzīvē. Jā, protams. Bet šis pagājums, teikšu, labākais ir. Vēl McGregors arī bija tāds labs. McGregors, man liekas, ka bija ļoti vienkārši, jā, kur arī uzminēja, protams. Ok, nākamā bilde. Alex Pereira.
šis bija, nu, tā kā es mēģināju Aleksu Pereiru dažādos veidos izmēģināt tajos dažādos ģeneratoros. Nu, nekas īsti nesanāca, tāpēc bija jāmēģina šī bilde. Nice. Tas labs. Tu, starp citu, redzēji video? Tieks, nezinu, ir iznākusi jaunā UFC 5 spēle. Un tur bija ielikts, ka Pereira cīnās tā kā tajā backyardā, no tur, kur tā kā... Jā. Un tad viss teica, o, oh, kā Pereiras angļoda ir uzlabojusies, viņš neizklausās pēc sevis. Nu jā, gaļ jau kaut ko izmantojuši viņu tur. Jā. Ok, nākamā bilde. Aha. Jā, šis varētu... Šis ir ninjas tārps, tā kā, ja nu kas. Ok, bet tā seina uz sāna ir ļoti, ļoti dīvaina. Pagaidu. Minam. Es varētu pat... Man tas deguns mulciņa godīgi, jo es pat varētu savilkt kā Dagestāns cīkstam tur. Bet saki, vai ir ļoti augsts, vai bišķi silts. Skaidrs, ok. Ļoti augsts. Tas deguns tā mulciņa. No, 3, 2, 1. Labi, šis būs random. Brocks Lesners. Ko? Mats Daguns mums nesies. Nates Diaz. Ok, jā, labi, cepur bišķi, jā, ok. Tā, ka es te pierakstu nedaudz arī rezultātus, ok. Nē, ķeramies nākamajai bildē klāt. Šķiet labs, šito var uzreiz atpazīts ir Jānis Blahovičs. Nē? Nē! Reāli bārdu pat izskatās. es gan piekritīšu, ka ir kaut kāda, var kaut kādu līdzību varbūt mēģināt atrast, bet tas nebija Jānis Blahovičs. Tas varbūt Masvidals tad? Arī ne. Arī ne. Tad man nav jausmas. Stīpi Mjocič. Mulsin bārdu, sejas apmatājums. Reāli viņš izstāsts pēc Blahovičs. Nice. Šis labs. Bet manuprāt, šī ir viena no kvalitīvākajām, interesantākajām. Jā, noteikti. Čubakā. Ok, arī neuzminēji kārtējo reizi. Man liekas, ka tev labāk ies. Paldies, draugi. Nākamā bilde. Es uzreiz pateikšu, ka es ierauzīšu to bildi. Man liekas, tā kā, kad tas taču ir Triple H no wrestling. Jā, varētu savu. Bet ir tā kā cīkstons, jā? Tas ir cīkstons. Es tev pateikšu priekšā, kas ir personāžs. Tā kā es liku viņu kā... Es saprotu, ka... No, kas tas ir? No Breaking Bad? Jā, no Breaking Bad, Walters White. Jā. Bet kas tas ir pa cīkstoni? Tas acis skatiens liekas ritīgi redzēts. Es tev varbūt ieteiktu pievērst uzmanību matiem. Varbūt. Jā, nu ja mati, tad es teikšu, ka tas ir aizmēns. Chuck Liddells, yeah. Pareizi! Beidzot. Jā, īstenībā varētu arī viņš to aizskatīties, ja godīgi. Jā. Tikai viņam tetovējums vēl ir. Viņš tā kā, jā, ja kas, ja Chuck Liddell, ja tu skatījies šo epizodi... Ko viņš sticamāk dara? Jā, nu tā kā, ir jau ļoti arī zinoši latviešu valodā, tad šis ir tavs Halloween kostīms. Jā. Aiziet nākamā bildē. Sieviešu cīkstoni, uzreiz saku priekšā. Paldies. Tāds neliels thirst traps. Tā ir tā... Watterson varētu būt, ne? Nē. Ah, tad vēl Rose Nama Junes. Jep. Un tā Rozīt palīdzē. Bet es tev ieskaitu kā neuzminēt, jo tu teici, okay. Ka Watterson. Jā, yeah. Okay. Bet, nu jā... Pēc skatiena, jā, vairāk atkal es teikšu, ka Watterson ir līdzīgāk, jo viņai ir vairāk tāds bet, aziātisks. Bet, ja tā ieskatās tajās acīs, tad man liekas, var. Ka var Rose. Jā, bet man tas aziātisms nedaudz novada no ceļa. Bet, nu, labi. Aiziet nākamā bildē. Mākslīgais intelekts man iznīcība. Un šīs laika... Godīgi cilvēks tur arī vēl viena cita cīkstu, tam varētu sastīt, bet es teikšu, ka Volkanovskis tas ir jāsteicis kādu kartu. Šis ir Volkanovskis. Šitā ļoti labi redzēt. Bet teorētiskas arī Dališu Ilī tur varētu kaut kādā ziņā ievilkt. Nu, Dališu Ilī es gribētu domāt, ka varbūt kaut kas cits sanāktu, bet jā, šis bija Volkanovskis un šis bija arī viens no ģeneratoriem, kurš likās, kad es ieraudzīju šī domu un tā, ok. Aiziet nākamā bilde. Šis gan ir Holvejs. Nepareizi, Tonijs Fergusons. Atkal? Jā. Es cik viņš viegli sajaukt. Labs. Jā, man pat arī diezgan kvalitīva bilde. Nē, jā. Viņš kā Mario šeit un ir. Un zin ko tagad?
Atceroties, cik viņi brutāli nakautēja, ka viņam bija tā seja, kur viņš vats izskatās, tad šeit var savilkt tagad. Jā, bet tās ausas vienīgi, nu, tā kā ieraugt tos ausas un tāds, nu, nē, Tonijam bišķi savādāk ir. Jā. Bet, nu, tomēr arī, nu, tas, manuprāt, jā, tas skatiens tur, nu, tāds, man liktos uzreiz, jā, Tonijs Fergusons. Nu, man ausas varbūt Holloway likas. labs ir, ķeramies, jā, nākamai bildē. Labi, tagad pēc Dagestānas smaržo, bet... Tas ir Van Helsinga tērps, ja kas. Ok. Vampīru mednieks. Nu, te ir man divas izvēles, vēl skat divi Dagestāniši. Varbūt tad es tev pateikšu priekšā nedaudz apskaties varbūt tieši šo te līniju. Jā, tas būs Habibs Nurmagomedovs. Jā, tieši tā precīzi uzminēji. Labs. Ok, ir palikuši divas bildes. Šī tātad. Ei, nu, šis tas labs. Kas nesaprotat, tas ir Šreks domāts. Reāli tie skatieni mulsina. Tas varētu būt heavyweight cīkstons. Visdrīzāk. Mieži. Vēl es drīkst, tā kā jautājums, jo kas man palīdz. Jā, droši. Vai viņš ir šobrīd esošs cīkstons, vai viņš ir jau tā kā aizgājis no sporta? Kaut kur kaut ko viņš dara, bet ne UFC. Francis Ngannou? Nē. Tad varētu tas pats Broks būt arī. Jā, šis gan bija Broks Lesnars. Mm. Tas bija mans pirmais minējums, bet es domāju, vai tiešām līdz varētu būt. Ok, labi. Nu jā, žoklis. Jā, un šī te bilde. Bārda atkal, protams, daudz ko. Pennywise, ja nu kas, kā personāžu. Jā, it. Nu, es teikšu atkal Habibs, jo ausas un bārda. Nē, tas ir Conors. Tā bija man otra versija. Tas, nu, jā. Nu, matu cirds, nu, Habibam tāds īsti nebūtu. Nu, bet tur arī viņam bija kaut matiņa divenie. Ok, ir vēl viena bilde atrast, tad beigsim arī ar to. Un, manuprāt, diezgan vienkārši būs uzminēt. Ja tu nebūtu pateicis, bet interesanti citiem ļaut paminēt, cik viņiem to būtu. Nu, labi, šitā labi ir. Henrijs Sehudo, mati vienkārši un ceja. Jā, bet šitais labs ir. Cik Čakijs domāts? Jā. Labs. Tā kā jā, novērtējam mākslīgo intelektu, ģenerators un tam līdzīgi. Manuprāt, jā, var sanākt dažādi interesanti rezultāti. Jā, vajadzēja mūs arī ģenerēt. Nu, es zin kā... Tad tur vajag speciāli bildes meklēt un tam līdzīgi slaveniem cīkstoņiem tas ir vienkāršāk uzreiz. Jā, nemžēl. Mēs neesam tik slaveni. Jā, nekas. Vismaz mums ir daži skatītāji. Ums masks. Jā. Tālūk, paldies par foršo epizodi. Cerams, jums patika. Droši pievienojoties grupai. Un gaidam svētdienas rīta. Jā, ja kas arī paši droši izmantojam ģenerators un metam iekšā čatā, kādi jums rezultāti sanāk. Jā, droši. Paldies jums par uzmanību. Paldies, visu labu. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā ar skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.